Kopā ar viņiem virtuves pasaule griežas vēl straujāk. Raidījumā esi gardēdis Gundegas Kudriņš, šefpavārs Lauris Aleksejevs. Kad nebija kur iet vairāk, tad es nonācu pavārskolā. Un romantika aktuālajai Valentīna dienai par godu. Uz galda sarindoja dažādas virtuves piedrumus, kuros saliku gan kaktusus, gan rozes. Pārsteigumi notiek virtuvē. Esi gardēdis sestdien bez 5:30 no rīta. Raidījumu piedāvā Tramontīna, Otto un Lindās.